mūsdienu skrejošajā dzīves ritmā ir svarīgi ne tikai tas, ka tiek padarīts mehānisks darbs, bet arī ātrums, kādā tas notiek. Darba veikšanas straujumu raksturo jauda. Jo lielāka jauda, jo īsāks laiks ir nepieciešams tās izpildei. Veiksim eksperimentu. Uz horizontālas virsmas novietosim klucīti ar atsvariem. To noteiktā attālumā vienmērīgi ar dinamometru vilksim un noteiksim spēku. Fiksēksim laiku, kurā notiek darbība. Mēs esam veikuši darbu noteiktā laika vienībā. Jaudu aprēķina pēc formulas. N ir vienāds ar A dalīts uz T, kurā A apzīmē darbu, T apzīmē laiku un N apzīmē jaudu. Jaudas pamatvērienība ir vats, kas ir nodēvēta par godu skotu izgudrotājiem Jamesam Wattam. Jauda ir viens vats, ja vienā sekundē tiek veikts vienu džaulu liels darbs. Atcerēsimies, ka aprēķina darbu A ir vienāds ar F reizes S. Savienojot abas formulas, iegūstam N ir vienāds ar F reizes S dalīts uz T. Noteiksim pielikto jaudu. Aplūkosim situāciju sporta stundā. Diviem zēniem jāuzkāpja pa vingrošanas kāpnēm. Noteiksim, cik lielu jaudu tie attīsta un salīdzināsim to rezultātus. Abos gadījumos tiek veikts vienāds darbs, taču otrajā gadījumā tas tiek veikts ātrāk. Darba veikšanas straujumu raksturo jauda, jo lielāka jauda, jo īsāks laiks ir nepieciešams tā izpildei. Mēģināsim aprēķināt, kādu jaudu tie attīsta. Kas mums jāzina? Attālums, ko veic zēni, laiks, kurā notiek kustība. Izmantosim hronometru, lai fiksētu laiku. Un katra sportista masa. Ņemsim svarus, lai fiksētu masu. Nosvarasim skolēnus, atkārtosim eksperimentu, lai iegūtu datus. Tagad es aprēķināšu savu jaudu. Jaudu aprēķināju šo formulu. MGH dalīts T. Mana masa ir 78 kg. Brīvā skrišanas pāpnēs ir 9,8 metri sekundē kvadrātā. Kāpņu augstums bija 2 metri, un es kāpu 3,5 sekundes. Tagad es ņemšu kalkulatoru un izrēķināšu savu jaudu. Mana jauda bija 436,8 vati. Un tad tagad es aprēķināšu savu jaudu. Tātad formulu nevajag pārrakstīt, jo jaudas aprēķinums notiks pēc tās pašas formulas. Tātad es svēru 74 kg un brīvā skrišanas pātrinājums paliek tie paši 9,8 metri sekundē un kāpņu augstums, protams, arī nemainījās, kas ir tie paši 2 metri. Un es to visu izdalīšu uz savu laiku, cik ātri es uzkāpu, un tās ir 3 sekundes. Tagad es paņemšu kalkulatoru un visu ātri aprēķināšu. 483,47 vatiem. Tātad var redzēt, ka šajā sportiskajā eksperimentā mana jauda bija lielāka. Visiem būs jāveic viens attēlums vienādos apstākļos. Jauda ir proporcionāla ātrumam. Tieši tādēļ, jo lielāku ātrumu ir nepieciešams attīstīt transporta līdzeklim, jo lielākas jaudas motors ir jāizvēlas. Principā, jebkurš ar auto lietām saistīts cilvēks ir dzirdējis tādu terminu kā zirgspēks. Par tiem runā katru reizi, kad stāsta par auto. Pat zāles pļāvējiem ir lielas uzlīmes ar zirgspēku raksturojumu. Bet kas ir zirgspēks? Un ko tas parāda agregāta darbības novērojumā? Terminu zirgspēks izgudroja inženieris James Watts. Viens zirgspēks ir vienāds ar 736 vatiem. Automašīnas zinājā jauda ir ap 90 zirgspēki, kas ir vienādi ar 66,240 vatiem. Pajautāsim šoferīšiem, vai viņi zina, cik liela jauda ir viņu spēkratiem. Cik jūsu mašīnai ir jauda? 88 kW. Cik jūsu mašīnai ir jauda? Es nezinu.